Šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 98. psalma. Uzgavilē kungam visa zeme, sauciet un līksmojiet, un dziediet slavu kungam ar cītaru, ar spēļu skaņām, ar taurēm un ragu, uzgavilējiet ķēniņa kunga priekšā. Lai krāts jūra un viss, kas tajā, zemes virsus un kas uz tā dzīvo, lai straumes sit plaukstas un kopā kalni gavilē kunga priekšā, jo viņš nāk tiesāt zemi. Viņš tiesās pasauli pēc taisnības un tautas pēc patiesības. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu, par vēl vienu iespēju aizdomāties un pamanīt, kas ir tas mūsu dzīvē, kas ļauj mums priecāties. Tādā vai citādā veidā, lai arī uz īsu brīdi un ierobežotā apmērā, mums katram ir kādi prieka, gaviļu un līksmības mirkļi, par ko mēs savā dzīvē esam bijuši priecīgi. Par to, ka dažkārt ir noticis mūsu prāts kādā situācijā, kad esam panākuši savu, kad ir noticis kaut kas, ko esam ļoti gribējuši, kad ir izdevies gūt kādus panākumus, kad mums ir uzsmaidījusi mūsu vērtējumā un mūsu prāta veiksme, kad mums ir kaut kas izdevies, labs, paliekošs, par ko pašiem un citiem gandarījums. Un tajā pašā laikā mēs labi apzināmies, ka mūsu skats, mūsu izpratne, mūsu vērtējums par dzīvi, par notiekošo, par to, kā būtu jābūt, par to, kā novērtēt pašiem savas dzīves gājumu un pasauli kopumā. Mūsu skats un izpratne ir ierobežota. Kam būtu jānotiek, lai prieks būtu neierobežots, lai pateicība būtu visaptveroša? Kam būtu jānotiek, lai visa pasaule gavilētu un priecātos? Jo mēs, cilvēki, mēs vienmēr ieraudzīsim paši savā dzīvē un citu cilvēku dzīvēs kādas nepilnības, kaut ko, ko nožēlot. Bet kādēļ psalma autors aicina visai pasaulei uzgavilēt kungs tavā priekšā? Iemesls ir pavisam neparasts un pirmajā brīdī mums līdz galam neizprotams. Jo tu, viņš saka, nāksi tiesāt zemi. Tiesa neizklausās nekas labs. Mēs esam pieraduši domāt par savām cilvēciskajām tiesām, par pārkāpumiem, noziegumiem, pāri darījumiem. Un tad tiesnesis ir tas, kurš spriež tiesu un veic kādu spriedumu. Nevienmēr to labāko. Lielākoties jau apsūdzošu, notiesājošu spriedumu viņš izsaka. Kādēļ mums būtu jāpriecājas par to,
ka tu, kungs, nāksi tiesāt zemi. Bet varbūt tā iemesla dēļ, ka tu raugies uz pasauli pavisam citādākām acīm. Tu raugies uz pasauli kopumā. Jā, tu, protams, redzi mūsu kļūdas, tu redzi arī mūsu nepilnības, arī mūsu ļaunumu, mūsu nespēju tikt galā ar dzīvi. Un tajā pašā laikā tava izpratne par taisnību, tava izpratne par patiesību ir daudz augstāka nekā mūsējās. Un visu savu izpratni, visu savu attieksmi, visu savu taisnību un patiesību tu esi atklājis Jēzu Kristu. Un pasaule reiz varēja pārliecināties, ka tavs spriedums ir mīlestības spriedums. Tu uzlūko pasauli ar labvēlību un žēlastību. Tavs spriedums ir tajā, ka tu ļauj gaismai atspīdēt šajā pasaulē. Tu ļauj mīlestībai ienākt šajā pasaulē. Un mīlestības pieredze tad arī beigās ir tā, kas visu izvērtē. Un iepratim kurai, arī mēs varam izvērtēt paši sevi. Un no vienas puses mēs saprotam, ka mīlestība visu aptver, ka mīlestība attiecas arī uz mums pašiem, ka žēlastība un svētība ir daudz lielāka par mūsu neprātu. Un jā, tieši mīlestība un gaisma ļauj arī mums pašiem ieraudzīt, kur esam bijuši nepilnīgi, kur esam kļūdījušies. Taču šī tiesa, tevis dotā tiesa, ir nevis lai sodītu, bet lai iedrošinātu, lai mainītu, lai palīdzētu mums ieraudzīt, ka ir iespējama dzīve mīlestībā un gaismā. Tā ir tava taisnība, tā ir tava patiesība. Palīdz mums to ieraudzīt arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.